10. decembris būs Daiņa Dukura pēdējā darbdiena Siguldas ledusstrādes direktora amatā. Tajā viņš ir pavadījis 26 gadus. Pat aiziešana gan iznāk uz skaļa. Amatu pametot Dukurs intervijā portālam MVP.lv pauda nemazums pārmetumu Latvijas bobsleja un skeletona federācijas vadībai. Mākoņi ap Dukuru krēslu savilkās jau vasarā, kad Izglītības un zinātnes ministrijā ar sūdzībām vērsās bobsleja un skeletona, kā arī Kamaniņu sporta federācija vadība. Tas, ko mēs paudām Izglītības ministrijā, ir divu federāciju valdes, kurā ir vairāk nekā 10 cilvēki kopā abām federācijām. Vienbalsīgs, es uzsveru, vienbalsīgs, 100% lēmums izteikt neusticību Dainam Dukuram par viņa darbības stilu. Ministrijai izsūtītajās oficiālajās vēstulēs bobsleja un skeletona federācija norādīja uz nekvalitatīvu ledu un neizdevīgu treniņu laiku piedāvāšanu. Savukārt Kamaniņu sporta federācija Dukuram pārmet neatsaucību un vienpersonisku lēmumu pieņemšanu. Galvenais bobsleja treneris Sandis Prūss pateica, ka viņam ir daudz vieglāk plānot treniņu braucienus jebkurā pasaules trasē, jo tur jau šie laiki ir iepriekš zināmi, precīzi noteikti un arī iespēja trenēties uz laba ledus. Diemžēl Siguldu varētu šajā te sarakstā ierindot pēdējā vietā, es runāju par bobsleju, jo nu, mums tās iespējas parasti pašiem pēdējiem atstāt uz visneizdevīgākajos laikos un uz vissliktākā ledus. Mums ir jāplāno. Jā, mēs audzējam savus ieņēmumus un tā rezultāta varbūt dažbrīd radās kāda neērta situācija arī Latvijas sportam, ja mēs nespējām iedot tik kvalitatīvu ledu, bet mēs centāmies visu izdarīt un mēs gribējām nopelnīt. Siguldas trases pieder Latvijas valstī. Valsts trases uzturēšanai šogad piešķīrus 325 000 eiro dotāciju. Izglītības un zinātnes ministrija federācija pārmetumos pārkāpums Dukura darbībā nesaskatīja. Es to uztvēru par tādu komunikācijas nepilnību, bet apusēji gan no federācijas puses, gan attiecībā arī uz trasi, trases vadības pusi. Tāpat Dukurs nedēļas vidū publicētajā intervijā asi vērsās pret bobsleja un skeletona federācijas vadību, prezidentu Jānu Kolu un ģenerālsekretāru Zintu Ekmani, pārmetot viņiem Krievijas sportisti interešu lobēšanu. Dukurs kā trases direktors pirms vienu no pasaules kausa posmiem atteicās brīvajiem treniņiem pielaist krievu skeletonists Aleksandru Treķakovu un Jeļenu Ņikitinu. Un beigās jautājuma risināšanā bija jāiesaistās trases kapitāla daļu turētājai, Izglītības un zinātnes ministrijai, kas lika sportistus pielaist brīvajiem treniņiem. Šeit nav runa par Krievijas federāciju, bet ir runa par konkrēti par godīgas spēles principu. Jā, attiecīgais laiks ir ielikts kā maksas laiks. Un ir jābūt godīgi spēles principam. No mobilā telefona tiek nosūtīta īziņa kādam uz Krieviju, jā, un pateikt, nu viss kārtība, es te izrolēju tās lietas, Ekmans tur sūta īziņa. Ja. Tur ir vēl tāds backgrounds, kas notiek ar mūsu delegācijas pārstāvjiem un Krievijas delegācijas federācijas prezidenti kongresā Prāgā. Es redzēju tos video, tad es sapratu, kāpēc tur ir tik liela interese šo sportistu, teiksim, panākt, lai šie dopingotie sportisti, kas ir, teiksim, bijuši, kas ir toksiski no manā uzskatījumā joprojām, lai viņi brauktu Siguldas trasē brīvajos treniņos. Tajās sūdzībās, tajās vēstulēs tur rakstīt oficiālajos muļķības, tie brīvie treniņi, tas ir tā ir trases kompetence. Bobsleja un skeletona federācijas vadība Dainim Dukuram pārmet arī nevienlīdzīgo attieksmi pret Latvijas skeletonistiem. Visa viņa kā treneru un mehāniķa enerģija tiekot veltīta tikai abiem dēliem, bet Latvijas skeletona jaunā maiņa tikmēr ir atstāta pa bērnu lomā. Bobsleja ir tā, ka mūsu vecās kamanas, ar ko brauc mūsu līderi, automātiski tiek nodotas tālāk nākamajiem talentīgākajiem sportistiem. Skeletonā mēs neesam saņēmuši nevienu skeletonu no Dukura, nevienu. Mēs esam piedāvājuši nopirkt no Dukura par pasaules cenu skeletonu, ko viņš arī nav pārdevis, ko gan skeletons daļai ir būvēts pa valsts naudu. Kola teikto Latvijas televīzija apstiprināja arī skeletona treneris Gīns Dzērve. Dukurs nenoliedz, ka palīdzība tiešām liedzas, taču pie tā vaino federācijas valdi, kur esot pārdomājis, kā tērēt 26 000 eiro, kuras valsts piešķīra skeletona attīstībai par Martinu Dukuru 2019. Gadā izcīnīto pasaules čempionu titulu. Es uzrakstīju programmu, prezentēju sporta departamentā, viņi atzina par gana labu,
jo es biju un kopā ar junior treneri to pārunu, un es teicu, es to uzbūvēšu, tur būtu paredzēts skeletons būvēt, bet viņi nobalsoja savādāk valdes sēdē, un tāpēc es sapratu, ka nu, es, ja viņi paši grib, tad lai viņi būvē, iznāk tā, ka mēs pat vēl pienesam ar savu rezultātu un ar valsts novērtējumu pienesam līdzekļus federācijai, bet no tā paši negūstam neko. Dukuru plāns bija uzbūvēt 4 skeletons 4 jaunajiem sportistiem, taču ne tiem, kuri pašlaik atrodas Latvijas izlasē. Dukurs apstiprina, ka vēlējies atrast jaunas skeletona talants, savukārt Dzērve saprats, ka skeletonu tikšot būvēt viņa esošiem audzēkņiem, kurus viņš nav gatavs nodot. Tas izraisīs konfliktu. Nekad viņš nav uzrīkstējies ne man, ne Valdē pateikt acīs šo te, ko viņš saka presē. Nekad! Tas liecina tikai par grēvu raksturu. Dukurs kola pārmetumiem nepiekrīt un ir gatavs savus vārdus aizstāvēt jebkādu formātu diskusijā. Siguldas ledustrasa ir pamatīgi izaicinājumi priekšā. Tā jāmeklē jauns vadītājs, bet tās iemītniekiem jādomā, kā turpmāk sadzīvot un strādāt kopīgi mērķu vārdā.